EHR. Šī ir trešā sērija, jeb trešā spēle Superhits līgā, kur batlos mūzika pret hokeju. Šodien hokeja pārstāv viens no pieredzējušākajiem jaunās paaudzes Dinamo Rīga hokejistiem Daniels Bērziņš. Mūziku pārstāv grupas Singapūras satīns dalībnieks, aktieris, šoumenis un podkāstu vadītājs Jānis Krīvēns, jeb Krīvenčī. Čau, puiši! Čau! Daniel, es iestalkoju mazliet informāciju par tevi internetā. Un es izmantoju Instagram kontu. Tev patīk iet peldēties pa pliko? Tas vienkārši bija, es biju pirtī un tāpēc uzreiz pēc pirts gribējās ielikt augstajā ūdenī. Tāpēc tā sanāca, jā. Ko tu piesienies, Danielam? Vēl es apskatījos, ka tu esi pavisam nesen uzvilcis gredzenu pirkstā kādai skaistai meitenei. Jā, pareizi. Apucējies. Jā. Saki, vai šitās divas lietas ir cēlons un sakas? Nē. Nē, laikam, ka nē. Kā tu izklēdējies? Ar draugiem pa lielam. Pirts peldēšanās pa pliko. Pirts pēcam pa pliko, jā, un tad ir kāzes, ja? Nē, jā. A, kur problēma? Tu to tā kā kaut kas slikts. Tu pagad, cik reizes tu izprecējies? Ok, punkts paņem. Labi, Krīvenčī, es arī par tevi esmu iestalkojus. Es esmu ņēmusi tālkā gan Google, gan Instagramu, gan YouTube. Man ļoti žēl. Man ļoti žēl, ka tev vajadzētu iet visam cauri. Es ievācu ļoti daudz informācijas. Es pat nezināju īsti, no kā izvēlēties. Tev ir tiešām ļoti bagāta pieredze visā. Man patīk visu kaut kur pamēģināt, zini, pielikt savus netīros pirkstus visādās lietās. Un salīdzinoši nesen tev ir iznācis singls Toksisks. Jā. Kas tas ir? Par ko ir dziesma? Toksisks ir laikam par ļoti pašdestruktīvām attiecībām. Tas tāds skaudus ieskats, ka nav viss tik rožaini, nav visu laiku hi-hi-ha-ha, bet tomēr ir arī bišķiņ smeldzīta. Klips ir nofilmēts leģendārā vietā, Straupas narkoloģijas centrā, patiesībā. Kā par godu tādu vietu? Man šķiet, ka tā ir ļoti ikoniska vieta, jo tomēr Straupas narkoloģijas centrā ir ārstējušies ļoti daudz Latvijā zinām un arī netik zinām cilvēki. Mm-hmm. Piemēram, tās paši ļoti daudz mūziķi un komponisti pat tur ir pabijuši labu laiku. Radošie cilvēki. Radošie cilvēki tur ir pabijuši un šobrīd jau Straupas narkoloģijas centrs ir slēgts kādu labu laiku. Bet tā ļoti skaista vieta, es tur arī nesam biju. Zini, skaista? Nu, definē skaists. Tā kā tad, kad es tur biju pirmo reizi iekšā, es nesaprotu, kā tur var kāds izārstēties. Tā kā tu vari vienkārši ielikt galvu cilpā un pakārties kaut kādā vienā no tām palātām. Laiks paspēlēties. Jūs esat gatavi? Esmu gatavs. Es arī, jā. Tad laiks ir pirmajam periodam. Es jums piedāvāšu katram trīs video fragmentus. Danielam būs trīs mūzikas videoklipa fragmenti, okay. Un Krīvenčī, tev būs trīs hokeja spēļu fragmenti. Jā, jā, jā. Tātad, pirmais video būs mūzikas video. Daniel, tas būs tev. Okay. Tātad, pirmā dziesma būs Alicia Keys, You Don't Know My Name. Good afternoon. Let's take your order. It's me, it's special. Redzēts klips? Nē, īsti laikam nē. Tomēr jau ir laiks pagājis, tāpēc nē, man patīk. Bet tu ikdienā klausies mūziku tādi 2000. Gada? Jā, man vairāk patīk 2009. Arī. Tas ir tieši tas, kas skan EHR superhītos. Jā. Tātad atbilžu varianti. Džeks pasūta Jāņu sieru un pīrādziņus. Džeks pasūta karsto šokolādi. Džeks pasūta tekila šotu vai Džeks paprasa Wi-Fi paroli. Daniela, kā tev šķiet, kas notika tālāk? Nu, pirmais, laikam, noteikti nebūs Wi-Fi paroles arī nedomāju. Es domāju, kā ir otrais variants par karstā šokolādu. Ļoti labi. Es atbildu pieņemu. Skatāmies, kas notika tālāk. Ideāli, trāpīt, ļoti labs. Ļoti labs sākums, ideāls sākums. Tā, Jāni, Krīvenčī, tagad ir tava kārta. Jā, Daniel, tu arī skaties, varbūt, ka tev ir jāizlīdz. Tātad, hokeja spēles fragments numuru viens. Redzēts. Jāki. Fabi, nesmuka. Var vēlreiz lūdzu. Jāki. Viņam ralkona, tā kā. Es tikai došu atdošu variantu. Tik kaut kas
To nav ko. Būs atdos variāni. Tātad, kas notika tālāk? Spēlētājs iepļaukā otru spēlētāju, spēlētājs ieķērās bortā un netiek ārā, spēlētājs sakaujas vai abi spēlētāji nokrīt un nevar piecelties? Spēlētājs ieķērās bortā un netiek ārā. Skatamies. Mēki papadējot pēc slavuju prio. Ir labs, labs, labs. Tad vienmēr tev pat neteicu priekšā. Ļoti labs sākas. Jā. Tā, Daniela, tava kārta. No trīs jau mēs esam pie otrā. Tātad klips no Beyoncé Crazy in Love. Viss. Atbilžu varianti. Piededzināja vienu mazo pīpīti, uzspridzināja mašīnu, aizdedzināja Jāņu ugunskuru vai nejauši nosvilināja Beyoncé matas čipsnu? Es domāju, pirmais piedzināja vienu mazo pīpīti. Skatāmies, kas notika tālāk. Neloģiski. Otro vecī, tas nav rādīja divadieku. Labi. Es jau viņu nebiju zinājis, kā viņi sēž iekšā telpā, un tu es domāju, ka es kā var mašīnu nusprakt. Bet, nekās nav. Labs mēģinājums, bet tev vēl būs iespēja. Tev vēl būs iespēja iegūt punktu. Tā, Krivenči, spēles fragments numur 2. Oi. Что делать, если ты Хенрик Лунквист? В тебя врезался собственный защитник. Ты потерял клюшку. Хочешь услышать свисток? Nu, tur notika tik daudz lietas. Tā kā. Bet varbūt, ka pēc atbilžu variantiem tev būs nojausma, kas īsti ir noticis tālāk. Tātad, vārtsargs sāk raudāt un pamet ledu. Vārtsargs sapsihojas un apgāž vārtus. Vārtsargs piekauj savus komandas spēlētāji. Vai vārtsargs atņem nūju citam spēlētājam, Krivenčī? Vārtsargs sapsihojas un apgāž vārtus. Aiziet atbild pieņemt, skatāmies video. Tātam, почему ты молчит? Все верно, просто переверни ворота. Tagad pārbaudīsim joprojām tavas mūzikas spējas. Tev mūzikas klips no Madonnas Beautiful Stranger. Stop. Tātad atbilžu varianti, kas notika tālāk. Austins Powers sāk atkārtot Madonnas deju kustības. Austins Powers iesmēja un pasaka, it's good to be me. Austins Powers sāk fantazēt par Madonnas seksīgām dejām viņa mašīnā, vai Austins Powers uzkāpj uz skatuves un aizņem Madonnas vietu. Kā tev šķiet, kas notika tālāk? Šeit es arī domāju. Šeit es arī. Klips ir redzēts. Tu teici, kāda dziesma tev tāds nostaļģisks kaut kā. Patīk viss atbildes, ja godīgi. Tad šauj vienā ārā. Visas ir reālistas. Jā, jā. Iepriekš visi bija divi. Tev varbūt arī tagad būs divi, bet man kaut kā patīk ceturtais variants uzkāpt uz skatuves. Es domāju pirmo variantu, ko tu vārdu. Es biju diezgan droši, ka bija pirmais, bet mums nevienam nebija taisnība. Krivenčī, tava kārta un tagad būs sieviešu hokeja spēle. Video. Talk about how there's no checking women's hockey and that right there, that's pretty good hit on Josephine Pucci, but... Joshua! Viss? Tā. Kas tur notika? Tagad mēs uzzināsim, tu pagāji. Tātad, kas notika tālāk? Kā smokrīt, sākas kārtīgas grupveida kautiņš, sākas kārtīgas grupveida dejas, uzbrucēja tomēr trāpa vārtos vai uzbrucēja ieteicās bortā? Es iešu kārtīgi grupveida kautiņu pirmais. Es pieņemu tev atbildi video. Meitenes izplūdzās. Kad meitenes ir, tā kā jums liekas, ka Džeki kaujās trāki, vot, ja meitenes sāk kauties, tur labāk paiet malā visiem. Tā kā visiem tur ies viss pa gaisu šausmas. Džeki arī dabūs pa seju? Visi dabūs pa seju. Jā, visi dabūs pa seju, neatkarīgi no dzimuma. Jāņos varbūt būs tā iespēja. Cerēsim, ka nē. Kā jūs svinēsiet Jāņus? Daniela? Kā katru gadu ar ģimeni. Tu pliko? Nē, šogad laikam, ka nē. Ar ģimeni, ar radiem, ar vecākiem. Jāni, kā tu? Tu čvārdien svētki. Es domāju, ka Viļānos kopā tuvākajiem draugiem un arī daļu ģimenes noteikti. Atzīmēs vārdien? Nē, vārdienas netiek atzīmētas. Tā ir vienkārši šogad vispār Jāņi. Tagad es gribu izmantot šito iespēju, lai pateikt. Mums ir cik 5 brīvas dienas šogad pēc kārtas Forši. Jāņos. Nedrīkst dot tik daudz brīvu dienu latviešiem. Super.
Superhits līgas pirmais konkurss ir klāt. Manā rīcībā ir GBL bezvadu skaļrunas Flip 5. Tas var būt tavs. Tavs uzdevums ir ierakstīt komentārā savu dziesmu, kur tu būtu gatavs klausīties visu atlikošo mūžu šajā tumiņā, spiest laiku un sekot mums. Un jau pavisam drīz nākamajā epizodē tu uzzināsi, vai esi laimīgais, kurš ir iegūst savā īpašumā šo GBL Flip 5 tumbiņu. Pavisam vienkārša. Laužam ledu, jā vai nē. Es uzdošu vairākus jautājumus, jūs vienīgās atbildes ir jā vai nē. Aiziet vai dejo mājās, kad neviens neskatās? Vai es izmantoju zvaigznes status? Nu, krīvenčī, Daniel, nu. Vai es išmācies kontroldarbā? Vai tev pieķēra? Vai tev ir fake Instagram profils? Vai esi kādu stalkojis sociālajos tīklos? Jā. Vai tavā playlistē ir dziesmas, par kurām kauns? Kādas? Oi, man ir šitā te. You make me feel like I'm the only girl in the world. Okay, man arī būtu kauns, tev visi trīs, but it's a guilty pleasure. Vai tev kādreiz ir bijis kauns par savu uzstāšanos vai par hokeja spēli? Vai esi mīlējies mašīnā? Bet gan jau paspēc. Paskaties, ko tavs kolēģis rāda. Nice. Respekt. Vai iedzert šobrīd 100 gramus? Es arī. Labi. Vai esi izgulēji dzērumu mašīnā? Vai uzliec filtru pirms pausto bildi? Vienmēr. Kādu filtru? Ir Zaķaus. Laba aplikācija, Tezu. Un tev? Vienkārši Instagramā kaut ko, kas labāk izskatīsies. Es esmu mazliet jau jūs iepazinusi, un mēs varam doties tālāk. Make it or break it. Ko jums izsaka šīs kustības? Ļoti sliktā variantā es mazliet viņu palīdzēšu. Šis ir uzdevums, kur jums abiem vajadzēs uz šīs jau tev zināmās dziesmas melodijas, nu, norapot, norečetēt. Tekstu, kas būs tekstu. Agri, tieši tā, precīzi. Paklausāmies. Tā padīšu tā dziesma. Daļā tev arī zināma, ne? Jā, protams. Tā ir jā, nu, tā ir tāda spēlī, tā ir EHR superhit spēlī. Jā. Grivenči ir solists, un viņam ir arī back vocals Daniels Bērziņš. Es bišķiņ, jā. Būs labi, mēs Daniels tiksim. Aiziet, jūs esat gatavi? Melodija? Izcilu iespēju formātā viens pret vienu izmanto Grivenči. Uzbrucējs kopā ar Bērziņu izraujās pret uzbrukumā. Divatā pret vienu aizsargu krīvēns saņem piespēli, met no tuvās distances un bīstams moments, ļoti bīstams. Vārti! Sorry, es tiešām nevaru šito. Mēs izdarījām, viss ok. Nē, es varu vienkārši smūtu pasēdēt, jo šis tiešām sorry nebūs mans. Mēs esam labs tandem. Ļoti labi. Krivenči, kāpēc tev ir šāds krekls? Šāds krekls patiesībā, jo mums ir entuziasti hokeja līgas komanda Singapūras tīģeri ar grupu, mm-hmm. un šis ir krekls no mūsu spēles pret hokeja komandu Pagāni. Tātad tu esi hokejā ļoti zinoši. Jā, varētu zināt, ka es arī šad, zin kā, es baigi daudz par hokeju nezinu, bet ripas visādas ir mētātas. Ok, teikt. Nākošais spēles uzdevums nav no vieglajiem. Pēc trešā perioda mums ir nepieciešams papildlaiks. Hokejs pret mūziku. Un šodien tiesnesis būs Dinamo Rīga Krustbērns, Mārupes hokeja skolas uzbrucējs Adrians. Aiziet, ripa, iemetiens tā. Uzbrukumā, kurš ir uzbrukumā? Kurš ir zilais, kurš ir dzeltenais? Daniels Bērziņš. Es pats sevi iesipu gandrīz. Kur viņš īsti ir? Šajā brīdī vajadzētu nomainīt sesto laukuma spēlētāju, vārtsargu aizsūtīt mājās, ja ne ratā, un ļaut spēlēt visiem pārējiem hokeja. Maksimālais ātrums ripai ir 30 km/h. Nē, nu šis nav arī kaut kāds Mortal Kombat. Es
atvainojos, kur spied vienkārši izspogs. Davai Mortal Kombat zāna uzspēlējam kaut kad, ne? Es spēlēju šito papītam, šito bišu papītam. Jā, tas ir krivenčīgs mārķis. Tu mani ļoti streso visu laiku, te viss notiek pārāk kātri. Tā trešajam periodam tikai vairs viena minūte. Un gol! Paldies! Šis bija yes, ir piedod, Jāni, bet tavs laiks ir... Bet vai jūs tiešām bijāt iztēlojušies kādu citu scenāriju, tā kā ja pilnīgi godīgi, vai tiešām te bija kāds cits scenārijs? Teikt, tu biji, tavu komandu bija gan vai normāla, bet Daniela Bērziņa tomēr hokejs paliek hokejs. Nu, hokejs ir jāpaliek savā jā. Vietā. Singapūs paldies arī tiesnesīm, jo bez tiesnes šeit nevotīt vispār nekas. Šis čaus. Trešā spēle Superhits līgā ir noslēgusies. Spēles rezultāti ir... Šoreiz uzvar mūzika. Es aicinu tev sekot mums Facebookā un Instagramā, un ja tu vēl neesi redzējis iepriekšējās divas epizodes, noskaties arī tās. Bet mēs tiksimies jau pēc divām nedēļām, kad pie manis viesos būs jaunas hokeja superzvaigzes un pārstāvi no mūzikas. Būs forši! Mans vārds ir Zane Stocka, un mēs vēl tiksimies! Atā!